Dubultas gandarījums un prieks par paveikto, jo darbs padarīts pašu rokā. Tā noteikti var teikt par projektu grupu rokas darba nebijās, kuru dalībnieki piedaloties Kuldīgas novada projektu konkursā darīsim paši, iegūs 600 eiro lielu finansējumu un sakārtoja Gudinieku pagasta ūdru kapsētas zvana torni. Ja sākumā domāts, ka jāatjauno būs viens stabi, uz kā zvana tornis balstīts, tad sākot darbus atklājies, ka jāatjauno arī torņa augšējā daļa. Tā bija nepieciešamība. Grūtība nekāda nebija. Mums diezgan raiti viss gāja. Bija viss tā izdomāts, kas ir jādara, un instrumenti viss sagādāti, un cilvēki bija. Nu, dabūja tajā izvilkt ārā tos vecos stāvus, bija diezgan sarežģīti. Te mēs diezgan pacīnējamies, kad es divus dabūju viegli ārā, bet divi nāca smagi. Bet nu, izvilka. Un tad šitos te viss ar rokām uznes. Uznes galu bedrē iekšā, vīri visi čukt un augšā. Zvana torna atjaunošanā iesaistījušies vairāk nekā 10 cilvēku, ar finansiālu atbalstu palīdzējuši un naudiņu ziedojuši gan pagasta iedzīvotāji, gan arī tie, kam ūdru kapos guļpiederīgie. Ziedojumos savākt vēl aptuveni 600 eiro. Par šo naudu izdevies izveidot arī noliktavu kapu sakārtošanas aprīkojumam un labierīcības. Mēs necerējām, ka piešķirs to projektu, un tam mēs to ātri un raiti aptaujām cilvēkus, ko domā, prasījām padomus un teica, kāpēc gan ne. Un visvairāk jau man te bāzās cilvēki, lai es rakstu projektu. Un es necerēju tiešām, ka mums piešķirs. Un paldies visiem, kas te piedalījās, jo un atbalstīja mūs. Mēs talkus taisam parasti rudeņos un pavasaros, tad mēs sakopam, bakal, kad āka kalnerits kapsēt, tad akas ar āka kopa. Tāpēc pasēžam, paciedājamies paša saviem groziņu vērsus. Jauki mums iet, mēs esam tāds saliedēts kolektīvs. Šie nav vienīgie darbi šajā kapsētā. Iepriekšējos gados ar projektu darīsim pašu atbalstu sakārtots arī stāvlaukums automašīnām. Ar iedzīvotāju finansiālu atbalstu pēc senajām fotogrāfijām atjaunoti vārti pie kapu ieejas. Projekta grupa rokas darbu nebija jācer atjaunot arī žogu apkārt kapiem. Baiba Podniecīvo, Peršvicas, Skrundas televīzija.